Re, viss ēters ir te! Augstā inflācija, Krievijas karš pret Ukrainu un Ķīnas izaugsmes bremzēšanās rada bažas par ekonomisko lejupslīdi visā Eiropā, tajā skaitā Latvijā. Ekonomisti prognozēja, ka gada beigās vai nākamā gada sākumā gaidām recesija, kas nozīmē IKP samazināšanos 2/4 pēc kārtas. Īpaši problēmas skars nabadzīgākos iedzīvotājus, kuriem ziemā samaksāt siltumrēķinus būs visgrūtāk. Tajā pašā laikā ekonomisti uzskata, ka no ekonomiskās krīzes, kas nozīmē arī bezdarba pieauguma visticamāk, izdosies izvairīties. Plašāk par gaidāmo ekonomikā stāsta Māris Klūga. MJ Metāls ir viens no straujāk augošajiem metāla apstrādes uzņēmumiem Latvijā. Uzņēmums iepērk metāla loksnes, no tām izgriež un izloka dažādas detaļas. Trešdaļu produkcijas uzņēmums eksportē, pārējo ražošanai izmanto citi Latvijas uzņēmumi, kas savu produkciju arī pārsvarā eksportē. Galvenie EMJ metāls eksporta tirgi ir Benelux valstis, Baltija un Skandināvija. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā metāla izaivielu tirgus piedzīvoja pamatīgu šoku un cenu kāpumu, taču uzņēmums norāda, ka tagad situācija normalizējusies. Karam sākoties bija savu veidu izaicinājumu materiālu pieejamību un neskaidrībām, kas būs, cik būs, pa cik būs, kas arī atsaucās uz cenām pieejamību, bet uz doto brīdi, vismaz no mūsu skatu punkta, materiāls ir pieejams, cenas arī ir kritušās, faktiski mēs jau varam runāt, ka cenu līmenis ir atgriezies kaut kādā pirmskara līmenī. Lielo cenu svārstību dēļ klienti gan esot kļuvuši mazliet piesardzīgāki. Pasūtījuma apmēri ir mazāki, tomēr to joprojām ir daudz. Signāls par daudzu prognozēto recesiju uzņēmums nejūt, arī enerģijas cenas nebaida. Gāze mūsu ražošanas procesā nav nekādas ietekmes, līdz ar to tas mūs neskar attiecībā uz elektrību. Mums ir fiksēti iepirkumi uz pietiekam ilgu laiku, līdz ar to risku mēs esam mazinājuši. Es teiktu, drīzāk mūs skar metāla cenas. Darbs ir cilvēkiem līdz ar to tādas lielas bažas īsti nav, bet, zin kā, nevar zināt līdz galam neko. Pasaules tirgos pēdējos mēnešos cenu kritumu piedzīvo ne tikai metāli, bet mazākā apmērā arī kokmateriāli, atsevišķi pārtikas produkti un citas izaivielas. Ekonomists Pēteris Strautiņš uzskata to par priekšvēstnesi recesijai, kuras iespējamību viņš vērtē kā ļoti augstu. Strautiņš cenu kritumu skaidro ar notikumiem Ķīnā, kur krīzi varētu izraisīt burbuļu plīšana nekustamā īpašuma sektorā. Tādēļ samazinājies pieprasījums pēc būvniecības materiāliem. Tur ir patīkamās sekas, tātad izaivielu cenas krīt, metāli kļūst lētāki, līdz ar to Latvijā kļūst lētāk būvēt, ražot. Ir arī, protams, nepatīkamās sekas gaidāms. Mēs paši uz Ķīnu tiešā veidā daudz neeksportējam, bet mēs eksportējam daudz, piemēram, visādas detaļas komponentes uz Eiropu, uz Vāciju, Zviedriju. Un tā tālāk, kur tās tiek iemantātas mašīnās iekārtās, kura tirgus ir Ķīna. Strautiņš prognozē, ka recesija nozīmēs ekonomikas bremzēšanos, taču ne bezdarba pieaugumu. Līdz ar to no ekonomiskās krīzes viņaprāt izdosies izvairīties. Vēl kā draudu tieši Eiropas ekonomikai, viņš min augstās enerģijas cenas, kas var bremzēt ražošanu un kuru pilnā ietekme uz cilvēku rocību būs redzama ziemā. Lielāki elektrības un siltuma rēķini nozīmē mazāk naudas citām precēm, kas samazinās kopējo patēriņu. Tas ir viens no iemesliem, kādēļ Latvijas Banka prognozē ekonomikas izaugsmes apstāšanos 3. ceturksnī un iespējamu nelielu IKP samazinājumu gada pēdējos mēnešos. Mājasaimniecībām ieraugot jaunos enerģijas rēķinus, šī piesardzība patēriņa izvēlēs varētu arvien augt. Un pirmais, no kā mājasaimniecības varētu atteikties, kā patēriņu varētu samazināt, tas visticamāk varētu būt ilglietojuma preces, kas, teiksim, nav pirmās nepieciešamības preces. Ekonomiste Daina Paula norāda, ka inflācijas ietekmi visvairāk izjutīs nabadzīgie iedzīvotāji, kuriem lielāku īpatsvaru tēriņos ieņem komunālie maksājumi un pārtika. Arī SEB Bankas ekonomiste Dainas Gašpuitas uzsver, ka gaidāmo recesiju sabiedrības grupas izjutīs dažādi. Visticamāk, tas skars teiksim, specifisks jautājums un noteikti sabiedrības grupas, ja, lai mēs nerunātu par tādu vispārēju krīzi, ja, bet noteikti, ka šīs atšķirīgā situācija
būtu arī, nu, teiksim, jāredz valdībai, lai neskatoties tikai uz tādu vispārējo, teiksim, situāciju ekonomikā, to palaistu garām. Gašpuits arī piebilst, recesijas pāraukšanu lielākā krīzē pilnībā izslēgt nevar. Risku palielina nenoteiktība enerģētikā, ģeopolitiskie riski un iespējams jauns COVID-19 vilnis.